sāku just, ka sabiedrība man sāk veidot par līderi. Es biju jauna un samērā kautrīga dzēniece, vai es to biju vēlējusies? Nu, nē. Es atsaucoties uz Jāņa Peterindam, uzrakstīju tādu dzejolīti. Uz Peterindam es šajā zemē gribu būt par zvanu. Bet es rakstīju, es negribu šai zemē būt par zvanu. Ja kāds no dzels, tad lai viņš skan. Es negribu būt zvans. Es gribu savā vaļā. Kamdēļ jūs mani kaļat? Es gribu pļavā zaļā, kur bites saldi dzels. Klaidiet mani vaļā. Es neesmu no dzelsa.